Šīs dienas mačā Optibet hokeja līgas čempionātā savā starpā tiekās Kurbats un Liepājas komanda. Nekļūdos iet zonā tālu piesaukt Kalnam labu situāciju, tik Kalns arī. Savukārt 19 no 30 Jelgavnieks savā ledus kalē uzņem smogo vienību. Te labs moments Jānim Straupem, Jānis Straupte. Labs meitiens šeit, ļoti labi atlec. Zabis, plaukts meitiens un te. Te labi Visotskis apspēlē. Ja Rēdlik un izdara zibinīgu metienu krītienā, nu neveiksmīgi, jo... Labi šeit Toms Kārtmanis ar savu ātrumu spēcīgām kājām un neatlaidību. Ļoti labi izkārtojas savu momentu, bet nu neizdevās Māra Nazārovu pārspēt. Labs šeit saspēle, labs saspēle un vārti! Ar rezultātu 1-0 izvirzās vadībā Liepājnieki, atklājot šī mača rezultātu. Cipuls Krupa un Juri Upīti. Juri Upīti saspēlējas ļoti labs mētiens! Ļoti skaisti vārti, 1-1 rezultāts. Pēc skaistas Mārtiņa Cipuļa un Juru Upīšu piespēles. Rīpa Liepājniekiem, te ir labi, ja kļūdos nospēlē. Krīt viņš. Un iekrīt vārtsargā laukumā ieslīdiem, tiem būs vidējā zonā. Te labi vārti priekšā spēlē Koba Jās un arī uzdevuma augstumos ir Vladislavs Nazārovs. Labs mētiens te Laurim Bronco un vārti! No tāds visai negaidīts epizodes, izveidojas bīstams moments un Mārtiņš Šprēmanis. Labi saspēlēs Kurbats un vārti! Laba saspēle Kurbats komandas izpildījumā. Liepājnieki līdz ar to arī iegūst pozīcijas laukumā. Un te, vai vienatnē izies Konstantīns Puškarovs, iziet vienatnē. Un tur vajadzētu būt jau soda metienam, jo spēlētājs viens pret vienu pret vārtsargu. Nu, šķiet, ka... Iespēlē Gipteru šāviens. Gipters mēģina šajā mačā izcelties jau ar hat-trick, jo divas vārtus jau viņš ir guvis. Upītis. Labs mētiens, fantastisks mētiens. Vārta augšējais stūrī, Juris Upītis gūst vārtus. Panāko 4-1 Kurbats komandas labā. Nu. Kurbats dodās uzbrukumā, šeit Juris Upītis, pietur Rīpu. Tu labi teicam, piespēl Mārtiņam Cipuli un fantastiski saspēle Kurbats izpildījumā. Un Jānis Sprūks nenoslēdz šo uzbrukumu precīzi mētienu, uzreiz viņam klāt bija parnēts. Ļoti labi Juris Upītis šeit nospēlē, ieturēja Kerša sienīgu pauzi. Aiz saviem vārtiem, varēnās vēlaties kļūdās. Un Kalns, labs mētiens iesprūste. Jākaps Rēdlis laikam šķirka bloķē šo raidījumu. Un te iziet Lauris Rancējus viens pret vienu ar Kristapu Nazāro. Vārti! Lauris Rancējus te labi atņēma Rīpu. Un pārspēja Nazāro panākot 5-1 rezultātu. 1-1 rezultāts šajā mačā. Te Kornīlos. Labs mētiens, bet nu... Lūdzu čalptie galā šo.
Kalns, kalnu mētiens neizdodas, neaiziet viņš līdz vārtiem. Un 2 minūšu noraidījums Visockim par nepareizu uzmetumu pretiniekam vai arī augstu pacelt. Un vēl 15 sekundes līdz šī mača beigām. Uzmetiens uz vārtiem, vēl 8 sekundes. 3, 2, 1. Atskan sirēna, kas nozīmē to, ka noslēdusies spēle starp Kurbats un Liepājas komandu. Ar rezultātu 5-1 uzvaru izcīnīja Kurbats komanda.